Kādreizējais dzelzceļnieku kultūras nams Rīgā Marijas ielā 7 kopš 2004. Gada tika saukts par Maskavas namu. Un šis nosaukums lieliem burtiem latviešu un krievu valodā bija attēlots uz ēkas fasādes. Aizvakar šis uzraksts pazudis. Kādēļ tā un kā soka šīs ēkas pārņemšana valsts īpašumā, skaidroja Girds Virbulis. Ēka Marijas ielā 7 pieder Maskavas pašvaldības īpašumu departamentam. Bet Latvijā uz vietas to apsaimnieko Maskavas starptautiskās sadarbības centra pārstāvniecība. Lēmumu par uzrakstu noņemšanu pieņēmis šīs pārstāvniecības vadītājs Eduards Cehovals, kurš tādējādi vēlējies protestēt pret karu Ukrainā. Protams, tas ir kara Ukraina. Ģeopolitiskie sācinājumi tieši ar to saistīti, ne jau ar ko citu. Es uzmanīgi sekoju politiskajai situācijai apkārtnē un uzskatu šādu rīcību par nepieciešamu. Par pēdējo pamudinājumu kalpoja nesens Arestoviča, Feigina un Tihanovskas video, liekot saprast, ka situācija Latvijas apkārtnē ir ļoti sācinājusies. Lēmumu par uzraksta noņemšanu viņš esot pieņēmis vienpersoniski, nesaskaņojot to ar ēkas īpašniekiem Maskavas pašvaldībā. Vienlaikus ar to viņš arī iesniedzis atlūgumu un vairs nestrādā Maskavas namā. Pārstāvniecības jaunā vadītāja Svetlana Zaiceva intervijai kameras priekšā nepiekrita, bet aizkadrā sava priekšteča lēmumu sauc par nepareizu un plāno tuvākajā laikā uzrakstu atjaunot. Tā kā pret ēkas īpašniekiem jau kara sākumā noteiktas sankcijas, tad šo nekustamo īpašumu liekas pārdot vai kā citādi mainītā statusu vai apgrūtināt ar citām saistībām. Neskatoties uz to, ēka turpina darboties, iznomājot telpas dažādām ar Krieviju saistītām organizācijām un rīkojot pasākumus. Bijušais vadītājs apgalvo tieso tikai kultūras pasākumi bez politiskiem zemtekstiem. Nekādas politiskas akcijas šeit nenotiek. Šeit darbojas bērnu studija, deju kolektīvs, baleta studija un mūzikas skola. 2022. Gada vasaras sākumā toreizējais tieslietu ministrs Jānis Bordāns solīja sagatavot regulējumu, lai valsts varētu pārņemt savā īpašumā sankcijām pakļautos Krievijas un Baltkrievijas īpašumus Latvijā, toskait Maskavas namu. Pagājis vairāk nekā gads, bet šādu regulējumu joprojām nav izdevies sagatavot. Tagad pie tā strādā Tieslietu ministrijas un Saeimas Nacionālās drošības komisijas kopīga darba grupa. Valstī būtu jāiegūst īpašumā šī ēka, un tad tālāk ir jālem precīzi kādām funkcijām šo ēku izmantot, bet noteikti nebūtu saglabājums kā Krievijas filiāla Latvijā. Dombrava pauda cerību, ka šoruden, atsākoties Saeimas sesijai, darba grupa būs sagatavojusi jau apspriežamu risinājumu Maskavas nama pārņemšanai valsts īpašumā. Girds Zvirbulis, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.